dziesmu un deju svētki nav neiedomājami, neiespējami bez virsdiriģentiem un virsvadītājiem. Tie ir cilvēki, kas rūpējas par priekšnesumiem, svētku tradīcijas un latviešu nacionālās identitātes saglabāšanu. Un šorīt pie mums studijā ir viens no šo svētku goda virsdiriģentiem, Arvīds Platvers. Labrīt! Labrīt! Paldies, ka šajā rītā esat kopā ar mums. Jā. Protams, bija grūti piecelties no rīta, jo ļoti vēl beidzās koncerts, un tā vēl bija tāds pārrunas par šī koncerta mākslinieckiem veikumiem un labumiem. Un tā vienkārši atceroties visu to procesu 5 gadu garumā, ka mūs sākumā bija tā pandēmija, tā bija tie mēģinājumi, tāds saraustīts darbs, varbūt teikt, bet mēs esam sasnieguši mēķi, un vakardien mēs tiešām parādījām, ka mēs savu darbu esam darījuši godam. Un tiešām ir labas atsauksmes un brīnišķīgi izjūti ir salīdzināt, kā tad bija vecā estrāde atcerēties un kāda bija jaunā. Es domāju, ka arī skatītāji varēja to izjust tie, kas ir jau gados, kā bija tā vecā estrāde, ja, kā viņa tika mainīta ja, un kā ir palielināt, kad nepietika vietas dziedātājiem, ja, un es domāju, ka mēs esam sasnieguši māksliniesko atkal tādu lielu lēcienu uz priekšu kvalitātes ziņā. Un pats koncerts, kādu iespēju jums atstāja? Es domāju, koncerts bija, sākumā likās, ka viņš būs sarežģīts, jo tās partitūras un tā varbūt tie jaunie darbi, ko ir sarakstījuši mūsu brīnišķīgie autori, ja, kas tikai, nu, protams, ir arī tie, kas jau iepriekšējos svētkos ir skaistas partitūras radījuši, bet mums ir parādījušies gan jauni diriģenti, gan arī jauni autori, un līdz ar to uzliek tādu zinām pienākumu dziedātājiem apgūt tās partitūras, ja, un es domāju, ka nu, katra tā jaunā dziesma, ko diriģēja jaunie arī diriģenti tagad, ja, parādīja, ka mēs spējam veikt šo uzdevumu, un es domāju, ka atsauksmes ir labas. Es varu atgādināt vien, ka nekad jau pat ideāli varianti, ja būs arī cilvēki, kas kaut ko pateiks, ka nebija labi un nebija saprotams. Es domāju, to vajadzētu atstāt vairāk tiem, nu, muzikas teorētiķiem un vēsturniekiem, lai viņi analizē. Bet es domāju, ka tas tā gaisotne un, paldies Dievam, arī laiks bija ļoti jauks, ko nevar teikt par mēģinājumu laiku. Mēs ļoti uztraucāmies, kā būs tagad, kad nav varbūt tas, ka tas lietas patraucēja sevišķi vīri kori, to grupu, ja tiešām muzlī, tā kā mēs sakām, ka līga kā pa Jāņiem. Pilnīga duša bija, to jau mēs redzējām. Jā, jā. Bet es domāju, ka kopumā man jāsaka tā, ka ir kvalitatīvi augusi dzirdētāji profesionalitāte, un līdz ar to tie grūtie. Sekiet, lūdzu, no koncerta tīrums, no vakardienas koncerta. Kurš jums pašam personīgi bija viss aizkustinošākais un viss spilgtākais brīdis? Zigmara Liepiņa noslēguma dziesma, Jāņa Lūsēna speciāli veltījums dziesmasvētku estrādei. Tās ir lielas un smagas partitūras, ja? Bet katrā gadījumā ir nu, veiksmīgi izveidots un kori viņus dziedot, ja, nu, tā, to partitūru ja, ir apgūši. Un, es domāju, augstā mākslinieckā izpildījumā kvalitātē. Es varētu teikt, ka man būtu vairāk jāslimo pa vīrkoriem. Jājūt līdzi. Viņi skaitliski tā kā drusciņi mazāk ir, un tāpēc es tiešām aicinu visus tos, kas varbūt klausās tagad un grib. Nu, nākat dziedāt. Un pēc 5 gadiem tas atkal būs tik skaists piedzīvojums. Pēc 5 gadiem, lai mēs varam arī tikpat spēcīgi būt kā jauktie kori un sievkori. Sakaši, goda virsdiriģenta status, tas droši vien ir no vienas puses liels pagodinājums, bet no otras puses arī atbildība un izaicinājums. Ko tas jums pašam nozīmē? Es varētu tā ļoti vienkārši pateikt, ka to sajūtu, ko cilvēks, diriģents sajūtu kora priekšā, jau kad viņš diriģē savu kori jau, ja, un nodzied tā, koris nodzied to dziesmu koncertu laikā veiksmīgi un labi un ir aplaus. Tā ir viena lieta, bet kad tu stāv kopkoru priekšā, to pa naudu nopirkt nevar nekur. Ja tā ir tikai tā vieta, kur, acim redzot, tas darbs, ko tu esi darījis,
ir ļāvis dabūt tos vajadzīgos balsu skaitu, lai tu būtu virsdiriģents. Nu, un sasniedzot savu 70 gadu robežu, to automātiski pēc Latvijas visiem mūsu koras dziedāšanas noteikumiem esi goda virsdiriģents. Un tā ir vienkārši ir atziņa par to, par kvalitāti, ko tu esi visu laiku darījis. Un man jāsaka tā, ka es esmu laimīgs, tā kā es esmu tik ilgu laiku darbojies. Un stāties priekšā, man liekas, tā ir vienreizēja sajūta svinēt 100 gadu dziesmu svētkiem un svinēt 150 gadu. Tas ir 50 gadu laikā. Es varu salīdzināt, kā tas bija. Jā, un tā varbūt ir tāda manu kolēģu atziņa to, ka es vēl varu izdarīt. Jā, un es gribu vēlreiz pateikt, ka to sajūtu diriģents arī tagad pie lielās estrās, kad tu pamāji roku un visi dzied. Es tieši par šo prātu, vai tad, kad virsdiriģents stāv kopkora priekšā, vai viņš jūtas tik liels, jo 10 000 klausa vienam viņas rokas vēzienam, vai tieši pretēji varbūt viņš jūtas tik mazs, jo tur ir 10 000 un viņš ir viens viņa priekšā? Nē, es domāju, tā ir appusēji. Nu, es domāju, ka dziedātāji un skatītāji jau arī parāda to, ja, tas ovācijas, ja, un ja tu vēl trāpies tajā procesā, kur ir, piemēram, Raimonds Pauls vai Jānis Lūsēns vai Ēriks Ešenvalds, ja, ko jau ar partitūrām atzīst gan dziedātāji, gan to, tad ir ovācijas. Ja, un es tiešām varu pateikt, ka visi diriģenti, kas stāv priekšā, ir pelnījuši šīs attieksmes tieši dziedātāji, skatītāji, tās ovācijas un aplausas un to. Nu, tas tā ir enerģētika, ja, kas tur virmo. Un jūs jau minējāt, jūs piedzīvojas dziesmu svētku 100 gadu, tagad 150 gadu, bet kā jūs domājat, vai Latvija pieredzēs dziesmu svētku 250 gadi? Nu, jābūt ļoti lielam optimistam. Ja. Katrā gadījumā ir daudz, kas jāmaina, varbūt tās ir. Jāmeklē jauni ceļi, jauni paņēmieni, kā palielināt iedzīvotāju skaitu. Sāksim ar to, jo ja mēs salīdzinām to iedzīvotāju skaitu, kas bija 50 gadus atpakaļ, ja viņš ļoti jūtam krities, šī brīvā braukšana pa pasauli, pa Eiropu un ekonomiskā situācija, un šīs pārī pandēmijas, ja, un daudz tāds varbūt. Iedzīvotāju skaits ir viens, bet tu ko darīt? Varbūt jums ir kāds padoms, lai cilvēki gribētu, tie cilvēki šeit būs arī pēc 50 gadiem, gribētu turpināt šo tradīciju. Kā to nodot nākamajām paudzēm? Jā, man kā zināmas profesijas, kurai liels problēmas Latvijā, jā, vadītājiem, jā, un arī izpildītājiem, skolotājiem, man jāsaka tā, ka dziesmu svētki sākas strauc skolā. Un mums ir tiešām jāpadomā, ja mēs gribam saturēt dziesmu svētu kā kustību, ko ir UNESCO atbalstījis, tad mīļie labie mani kolēģi un visi ministri un pārējie, ja, ne tikai izglītības ministrija jādomā par to, ka skolā vajadzētu mācīt bērnam dziedāt, jo vecāki daudzi ir aizņemti ar ekonomiskām lietām un visām citām lietām. Skola paliek vienīgā vietiņa, kur tas attīstās. Un ja mēs attīstīsim mazos, sākot no 5 gadiem, kad ir bērndārzā, es domāju, ka tad tā prasme radīsies un būs cilvēki, kas gribēs dziedāt. Jūs savādiet, vispirms viņi jāiemāc, ja? Un tas ir tas strautiņš. Skolas ir tās, kas gatavo šos brīnišķīgos dziedātājus. Jā, bet starp citu jūs pieminējāt, un tā ir taisnība. Tiešām pasaule, tā teikt, ir vaļā, un latvieši ceļo un brauc un aizbrauc, un apmetās uz dzīvi arī citviet. Bet arī šīs nedēļas laikā mums ir bijis daudz stāstu par latviešiem svešumā, kuri tieši tur vispār ir sākuši dziedāt, ir sākuši pievērsties tradīcijām. Pēkšņi ir atklājuši sev pilnīgi jaunu pasauli un sapratuši, jā, tas ir tas, kur ir mana sirds. Manī palēmējies būt ar ļoti daudzām tādām epizodēm. Esmu apbraukājis, sākot jau Austrāliju, Eiropas valsts, jā, Amerika, Kanāda. Jā, un mēs esam jau tikušies ar šiem brīnišķīgiem cilvēkiem, kas dzīvo ārkārtīgi tālu. Jūs saudiet, man liekas, ka tas attālums, kas viņiem līstāja mazai zemē Latvijai, ja, ir tas stimuls, ja, ka tomēr viņš apzinās, ka viņš ir nācis no mazas tautas. Man liekas, maestro skaista dziesma ir, ja es nāku no mazas tautas, kur viņš vienkārši, ja, grib
Un ik pat tiem 5 gadiem viņš zina, ka viņš varēs atbraukt. Tagad tā iespēja ir. Un es tiešām ļoti, ļoti priecājos. Tas latviskums viņiem ir ārkārtīgi spēcīgs. Mēs jau redzam to labāko daļu. Nu, un man kas ļoti aizrauj, ka viņi prot arī savus tuvākos tos nelatviešus iesaistīt šajā procesā, kuri zina latviešu valodā dziedāt dziesmu, bet nevar runāt latviešu valodā. Un, bet tas ir tik, nu, nu, tā ir tāda lieta, ko atkal pa naudu laikam nopirkt nevar, tas vienkārši tā ir. Ja, un tā prasme aizraut to otru cilvēku savu dziesmu, ja, un popularizēt viņu un būt tomēr. Ja. Es domāju, ka tie, kas māk dziedāt, tie ir vienkārši pilnīgi varbūt citas kategorijas cilvēki. Ja. Viņiem ir plašāks redzes loks un komunikācijas spējas ir. Un viņš izjūt emocionāli ja, šo pārdzīvojumu. Ja. Man ir tāds radies priekšstats gan Norvēģijā, gan Kanādā, gan ja, tie brīnišķīgi cilvēki. Ja. Viņi dara savu darbu. Viņi ir inženieri, daudzi ir ļoti labi speciālisti, ja, un te pašā laikā, brīvā laikā, savus tos bērnus arī māca padziedāt, un tas ir tik jauki. Nu, ko Latvija noteikti ir zeme, kas dzied, tas ir viens no mūsu spēka avotiem, to svarīgi kopt un sargāt, un liels paldies, ka šajā rītā atnācāt pie mums paviesojāties, un lai jums skaists vēl arī turpmākās dziesmasāt. Un es aicinu uz noslēgumu koncertu. Un es aicinu iemācīties atkārtot dziesmu vakarjundi, Jāņa Norvila dziesmu. Tā ir ļoti patriotiska dziesma, kurā pēdējās rindās ir teikts, par šo zemi katra mums ir sava galva jānoliek, ja tas būs vajadzīgs. Ja? Tā kā es aicinu šo patriotisko dziesmu klausīties, zināt un dziedāt līdzi. Paldies. Mājasdarbs ir uzdots. Es gan domāju, ka vairums mūsu lasītāju šo dziesmu jau prot. Skatītāju. Nē, nu, mums jau noteikti tur titri ir, var arī palasīt.